Kā pirmai šundaļu sarunu ir ieradies pulkvedis Sandris Gaugars. Komandierim ikdienas pienākumu paredz vadīt sauzemes spēku mehanizēto kājnieku brigādi. Tāpēc, komandier, kā paiet jūsu ikdiena? Garlaicīgi. Bet, ja nopietni, tad es ceļos apmēram 6:00. Tad man ir rīta duša, tad man ir brauciens uz bāzi. Un pirms 8:00 es esmu bāzē un sāku savu ikdienu ar rīta kafiju, protams. Un tad ir apmēram pusstundu klusums, kur vēl neviens nav ieradies dienestā. Un es varu salikt detalizēti, kas tad man šajā dienā ir jāizdara. Ir, protams, šajā amatā ir ļoti daudz papīra darbu, kur tu pavadi vairākas stundas lasot, parakstot un sūtot dokumentus pa labu, pa kreisi visiem darboties. Bet ir arī liela daļa tās ikdienas, ko tu vari pavadīt, strādājot pie tā, uz kurieni brigāde ies nākamajos, piemēram, 5 vai 10 gados. Un tas ir tas interesantākais, kas, manuprāt, ir šajā darbā, jo tu vari ietekmēt procesus. Un kā komandierim mehanizētajā brigādē, tā atbildība un tā iespēja ietekmēt to, kur brigāde būs pēc 10-15 gadiem, ir ļoti liela. Un tas ir savukārt kaut kas, kas mani interesē. Protams, jo augstāk tu kāp militārajā karjerā, jo vairāk tu esi piesiets pie ofisa vai pie biroja vai pie štāba. Un liela davu ikdienas daļa paiet tieši birojā, bet mehanizētā brigāde mēs esam ārā mācībās, kā brigāde vairākas reizes gadā. Un tas tad ir tas, ko es nevaru sagaidīt, jo tad man ir iespēja pateikt papīriem stāviet, gaidiet, visām lietām visu nolikt malā un koncentrēties tieši uz mācību procesu, būt ārā, būt smirdīgs, netīrs, ēst, ko nu izdodas paēst, vai nu no zemes, vai nu no katliņa, vai nu no vienalga kā, un izbaudīt šo taktisko brigādes kustību, manevru un taktisko spēli. Bet nu, tas varbūt ir maksimums kādas 6 nedēļas gadā. Tā kā, jā, ikdiena ir ofiss, bet izdodas izrauties arī ārā poligonā. Jā. Kāds ir jūsu ceļš līdz sauzuma spēkiem? Jo nemaldos un pareizi atceros, ka jūs jau esat bijis sauzuma spēkos pirms brigādes komandieris kļuvāt. Es sāku savu militāro dienestu kā obligātā dienesta karavīrs. Tajā laikā 90. Gadu sākumā pašā, ja nemaldos 92. Kā obligātais dienests robežsardze, jo robežsardze vēl tajā laikā bija zem bruņotajiem spēkiem. Un tas bija pusotru gadu ilgs dienests. Un tā man sajūta pēc tam bija, nē, šito es vairs nekad negribu, es tiku ārā un jūs man apakaļ tur nedabūsiet. Bet kādu pusgadu apmēram, kad tu biji tā atrāvies no tās armijas nabasaides, man bija sajūta par to, ka ir kaut kas pietrūkst. Nu, un nepagāja negads, ka es biju atpakaļ profesionālajā dienestā. Un tas mans profesionālais dienests 90. Gadu, 95. Manuprāt, sākās Baltijas mieru uzturēšanas bataljonā. Tas bija trīs Baltijas valstu projekts, kur mūs mācīja Briti jūru kājnieki. Tas bija 9 mēnešus ļoti, ļoti intensīvs periods, bet tas, manuprāt, ir tas, kas ielika Latvijas bruņotajiem spēkiem pamatu par to, kas tad ir armija, kas ir bruņotie spēki un kādā veidā tad, nu, kas tad ir tas, ko karavīrs dara. Un pēc tam, protams, Baltijas mieru uzturēšanas bataljons tika reorganizēts, tika salikts kopā ar Sužu izlūkdesant bataljonu, tādā veidā izveidojot pirmo kājnieku bataljonu. Un pirmais kājnieku bataljons tad arī bija tā vienība, kurā es pavadīju, manuprāt, visilgāko laiku sauzemes spēkos.
Un, un tas arī bija laiks, kad sāk veidoties otrais bataljons, bet pēc tam tad man bija iespēja ar vienu no pirmā bataljona rotām kā rotas komandierim aizbraukt uz Irāku, pavadīt 6 vai 7 mēnešus Irākā un atgriežoties atpakaļ, tad es biju ārpus sauszemes spēkiem, ja pirmā bataljona tajā laikā. Manuprāt, kāds gads 13 esot gan bruņoto spēku apvienotajā štābā, gan kā instruktors skolas komandieris. Pēc tam arī dažādas mācību iestādes, kur es mācījos. Un pēc tam tad man bija 3 gadu periods, ko es pavadīju vienā no NATO štābiem Nīderlandē Brunsumā. Un atgriežoties atpakaļ, tad pāris gadus vēlāk, es tiku pie šīs ekskluzīvās iespējas būt par sauszemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes komandieri. Bet brigāde toreiz un tagad ir krasi mainījusies. Tad, kad es biju, tad jau brigādes nebija. Tad bija pirmais bataljons, otrais bataljons izveidojās vai bija veidošanās sākumā. Brigādes, nu mēs pagājušajā gadā? 21. gadā svinējām 15. gada dienu brigādes struktūrai kā tādai. Tas, kas bija tajā laikā, mēs bijām vieglie kājnieki. Tagad mēs esam mehanizējušies, tagad mums ir artilērijas vienības, mums ir nopietni inženieri, nopietni izlūku vienība. Ir ļoti daudz dažādu vienību, kas tajā laikā pat nebija. Nu, tajā laikā tā nebija brigāde, tajā laikā tie bija 2 atsevišķi bataljoni, kas savā starpā sacentās par to, kurš ir labāks. Nu, protams, pirmais vienmēr uzvarēja, bet tā sacensības gars vēl joprojām starp šiem bataljoniem nav zūdis. Pirmais ir vecākais bataljons, nu, līdz ar to tad arī šie centieni par būšanu labākajiem. Ja? Bet kopumā, kaut vai pasoties uz tiem 15 gadiem atpakaļ, kad brigāde sāk veidoties, nu jau 16 gadi, tad mēs esam nonākuši daudz tālāk tajā savā konvencionālās karadarbības izpratnē, jo tas ir kaut kas, ar ko mēs strādājam ļoti intensīvi pēc Irākas un Afganistānas misiju nobeigšanas, kas mums prasīja gandrīz 20 gadus, un tur gāja vislielākie mūsu, nu, mūsu spēku un mūsu uzmanība, nu, gan iepirkumos, gan arī tieši tas, kas ir vajadzīgs Irākā un Afganistānā, arī apmācība, bet saprotot to, ka mēs dzīvojam blakus Krievijai, un mēs no Krievijas nekad nevaram prognozēt, ko sagaidīt, tad mums ir ļoti, ļoti skaidrs pēdējos 5-6 gadus, ka konvencionālā karadarbība ir tas, uz ko mums ir jākoncentrējās, un tur mēs esam arī ieguldījuši visus savus zināšanas, apmācību un visus savus galveno uzmanību. Kaut kā tā. Vai atceraties kādu kuriozu no dienesta sākuma? Jo zinu, man pašam ir dažādi, kas ir palikuši tādi spilgti atmiņā. Kuriozi ir daudz un dažādi, bet es nevarētu to nosaukt par kuriozu, bet es esmu visvairāk salis tieši vasarā, nevis ziemā. Jo ziemā tu vienmēr saģērbies un visu, ko tev vajag paņem līdzi. Es atceros, ka šajā Britu apmācībā, ko es teicu pašā sākumā 95. gadā, mums bija viena fenomenāla, fantastiska, silta nedēļa, ap 30 grādiem. Un mums bija skaidrs, ka mums jāiet mežā uz nedēļu. Un, nu, ja tad laiks ir tik labs, tad jau principā, nu, jo mazāk tu esi paņēmis līdzi, jo vieglāk tev būs. Jo nav tik daudz jānes, kā vieglai kājnieki, nu, ko tu panesi, tas tev ir. Un, principā, es aizgāju pa lielam ar tukšu mugursomu, nu, dažas apušbikses, pāris krekliņu un zeķītes. Tas arī viss. Un ieejot poligonā, sākās lietus. Un tas lietus nebeidzās visas tās 6 vai 7 dienas, cik mēs bijām poligonā. Viss bija slapš, nekā silta nebija. Un, principā, tas ir vislielākais ārprāts, ko es atceros no sava dienas sākuma.
Un mēs, es atceros, ka mēs pat ar vienu no kolēģiem gulējām zem viņam līdz esošās sedziņas, ap divas saķērušies, jo principā bija skaidrs, mēs visticamāk nosalsim. Tā kā tas, ko es varu ieteikt, tā bija mana mācība, neskatoties uz to, ka šodien ir šāds laiks, mēs tomēr dzīvojam Latvijā, tu nekad nezini, kas būs rītdien, labāk paņem tās pāris siltās lietas līdz, grūtāk no tā nepaliks. Nu, tas tā. Jā, šitā, ja nemaldos, ir bieži vien lielākā karavīra problēma kā tāda, jo es arī atceros no sevis, kad man ir tā bijis, kad paņem mazāk un beigās sanāk salti. Bet tagad jau mums ir, salīdzinoši viegli, tāpēc, ka mēs viss, kas mums ir, saliekam savos tankos un savās bruņu mašīnās un pa lielam tev nekas nav jānes. Jā. Līdz ar to tu arī piekrāmēt pilnu mašīnu gan ar ēdienu, gan ar drēbēm. Tā kā ir, šajā aspektā mums ir noteikti daudz vieglāk šodien nekā tas bija kādreiz. Jā, tas tā arī ir īstumā. Mums ir daudz sekotāju, kas interesējas par karavīra profesiju. Kā jūs iedrošināt varbūt to šaubīgos, kas svārsās? Es domāju, ka valsts aizsardzības dienests, kur mēs plānojam uzsākt šī gada vasarā, viņš iedos iespēju cilvēkiem ieskatīties, kas mēs esam, ko mēs darām, kāda ir mūsu ikdiena. Un pēc tam būs ļoti daudz vieglāk izvēlēties vai neizvēlēties karavīra profesiju. Man liekas, ka viss, kas ir nepazīstams, cilvēks baida. Un lai gan mēs ļoti daudz cenšamies būt dažādās aktivitātēs visā Latvijas teritorijā, gan pilsētas svētkos, gan visādās citveida aktivitātēs, cilvēki tāpat domā, ka nu, viņiem ir turais sētas, viņi ir kaut kā dīvaini, un ja es tur aiziešu, nu, kā man tur būs, es jau nu, neko nevaru baigi uzzināt. Tā kā tas valsts aizsardzības dienesta ieviešana patiesībā iedos cilvēkiem iespēju atnākt, pabūt, pabaudīt, un tie, kas gribēs, tie tad varēs pievienoties profesionālajiem dienestam, jau saprotot, kas tas ir un kas tas nav. Bet otra lieta ir, manuprāt, šī ir visinteresantākā dzīve, kāda vienam cilvēkam var būt. Un jo šodien tu esi poligonā, rītdien tu esi parādē, dienu vēlāk tu esi, es nezinu, misijā Kosovā vai vēl kaut kur. Ja tevi interesē aktīva dzīve, kas nav viena muļa, man liekas, šī ir pareizā vieta. Un tāpat laikā ir milzīgas karjeras iespējas. Tu vari mācīties gan Latvijā, gan ārvalstīs. Tu vari, ja tev ir uzņēmība, tu vari kļūti par virsnieku mācoties aizsardzības akadēmijā vai kaut kur citur ārpus Latvijas. Nu, tu to iespēju ir daudz un dažādi. Gribi būt mehāniķis, mēs varam piedāvāt. Gribi būt medicis, mēs varam piedāvāt. Gribi būt bezpilotu operators, mēs varam piedāvāt. Gribi strādāt ar sakariem, šeit tas ir. Plus visu veidu ieroču. Tā kā, nu, ja ir kaut kāda interese, es vienīgais, ko varu ieteikt, ir nebaidīties un mēģināt. Jo nav jau tā, ka tu parakstot līgumu, tu vairs ārā no šeit netiec. Nu, patiesībā ir miljons iespēju šo līgumu pārtraukt, pusēm vienojoties, un katrs iet uz savu pusi. Tā kā pamēģināt vienmēr ir iespējams, un saprotot, ka nē, nu, tas nav priekš manis, arī iet turēt. Jā, tā ir. Vai ir kāds ierocis militārais transporta līdzeklis, ko vēlētos izmēģināt, ko neesat to izmēģinājis līdz šim? Es, man liekas, šāvis ar visu tehniku, kas mums ir, sākot ar itāļu arietes tankiem un beidzot ar leopardu tankiem. Man vienmēr ir licies, tā ka es biju maziņš, nu, kā katram puikam, es nezinu, vai katram, bet man vismaz likās, ka es būšu lidotājs. Un man likās, nu, tad es pievienošos armijai un būšu lidotājs. Diemžēl mūsu gaisa spēkiem ir tikai helikopteri un nav kaujas lidmašīnu, bet pamēģināt ar kaujas lidmašīnu izlidot, tas varbūt ir kaut kas, ko, nu, par ko es gribētu pamēģināt. Tīri, kas attiecās uz ieročiem, es pat nevaru iedomāties, kas ir tas, ar ko es neesmu šāvis savos 30 gados kopš es dienu. Tā kā
kaujas lidmašīnas, jā, izpriekš. Tas ir sarakstā, tad vēl sanāk. Tas ir sarakstā, tas ir sarakstā. Jā, valda mīts, ka karavīrs ir 24-7, kad karavīram nav īsti privātās dzīves un pārējais. Vai tā ir? Karavīrs ir 24-7, un karavīrs var tikt atsaukts atpakaļ no mājām vai vienalga, kur viņš ir, jebkurā brīdī. Tāpēc, ka viens no mūsu galvenajiem uzdevumiem ir būt nepārtraukti pieejamiem un nepārtraukti gataviem. Bet tas nebūtu nenozīmē to, ka tev nav brīvdiena, tas nebūtu nenozīmē to, ka tev nav vakara. Tu principā no rīta atnāc uz dienestu, pavadi dienu šeit un vakarā brauc mājās, ja tu neesi mācībās, ja tu neesi norīkojumā, apsardzē un tam līdzīgi. Nu, tu vari dzīvot normālu cilvēku dzīvi, tas jau nav tā, ka mēs tevi aizslēdzam aiz vārtiem un izlaižam ārā 5 gadus vēlāk. Nu, nē. Tā kā tas, tā doma par to, ka mēs esam dienestā 24-7, jā, tā ir, tas ir arī tas, ko likums saka, un mēs varam arī tikt atsaukt jebkurā brīdī, bet lielos vilcienos tas notiek ļoti reti, un visiem lielākai daļai. Pēc 25 gadu vecuma visiem ir ģimenes, visiem bērni. Tāpat ir iespēja tikt garākā atvaļinājumā, jo ilgāk tu dieni, jo atvaļinājums ir garāks. Es, piemēram, pēc 30 gadu dienas man ir 6 pilnas nedēļas atvaļinājumu, kuru ir ļoti problemātiski izmantot, jo nu, 6 nedēļas paņēma brīvi ir ļoti grūti. Bet pārsvarā visi cilvēki tiek atvaļinājumā vasarā. Tu 4 nedēļas noteikti esi projām brīvdienās pēc kārtas. Tā kā, nu, tas ir dienests ar noteiktu atbildību, ar to, ka tu vari tikt jebkurā brīdī atsaukts, bet tajā pašā laikā tu dzīvo normāli cilvēku dzīvi. Nu, ģimenes un atpūta un vispārējais. Tā kā tas noteikti nav tā, ka mēs turam karavīrus aiz aizslēgtiem vārtiem nelaižam ārā. Nē. Nu jā. Tāpēc ir tā, ka bieži vien visiem valda tas vesošais stereotips, kad tu pavadi dienestā lielāko laiku, kad tev nav nekā. Nu, tas ir ļoti interesanti. Es atgriezīšos vēlreiz pie tā valsts aizsardzības dienesta. Tādēļ, ka lietuvieši atgriezās pie obligātā dienesta pēc Krīmas aneksijas. Manuprāt, viņi to uzsāka 16. Gadā vai 17. Neatceros. Un viņi 4 gadu laikā vairs nevarēja profesionālajā dienestā turpināt pieņemt karavīrus, jo bija apmēram 20% no obligāto dienestu beigušajiem cilvēkiem, karavīriem, kas vēlējās palikt profesionālajā dienestā. Un līdz ar to 4 gadus vēlāk viņi bija aizpildījuši visas profesionālā dienesta iespējas, un viņi vairs nevarēja paņemt. Un viņi varēja sākt izvēlēties, paņemt tikai labākos, nevis visus, kuri grib, un kuri atbilst, teiksim, veselībai un visām drošības pārbaudēm, bet tie, kuri bija labāki. Līdz ar to tas ir kaut kas, uz ko es personīgi skatos, ka cilvēkiem atnākot pie mums, pavadot tos 11 mēnešus šeit, kas ir šī brīža valsts aizsardzības dienesta noteiktais termiņš, nu viņš sapratīs, kas tas ir, ko mēs daram, kāda ir mūsu ikdiena, nesoties uz vispārējo, ka viņš tiks sagatavots kā pilsonis krīzes un kara gadījumam kā rezervists, viņam arī būs iespēja turpināt dienestu, ja viņam gribas. Cilvēks vienmēr baidās no tā, ko viņš nezin. Nu, manuprāt, tā būs ekskluzīva iespēja visiem uzzināt, kas mēs esam, ko mēs darām, kāda ir mūsu ikdiena, un ja patīk turpināt dienas. Jā. Kuri jūsuprāt ir bonus izvēloties karavīra profesija? Tādi trīs, varbūt divi lielākie. Ļoti, ļoti, ļoti interesants darbs kā tāds. Nu, tas tur vienmuļības nav nekādas. Un ir iespēja veidot karjeru un mācīties visur pasaulē, kā jau es teicu, ja tev pašam gribas. Mm. Nu, es negribētu teikt uz karjeru orientēts, bet ja tev ir interese vadīt kaut kādu lielāku vai mazāku vienību,
tad izglītības iespējas ir dažādas. Tev izglītība nav jāmaksā, tev valsts to visu samaksā. Mums militārajā struktūrā, teiksim, viesniecībā ir tā, ka pēc noteikta laika, lai tu tiktu pie nākamās dienas pakāpes, tev ir jāiet uz skolu. Tu nevari vienkārši pabeigt Nacionālo aizsardzības akadēmiju un pēc tam 30 gadus vēlāk tu esi pulkvedis. Nu, tā nav, tev ir nepārtraukti jābūt skolā. Pēc noteikta laika, noteikta perioda vai sasniedzot noteiktas dienas pakāpes. Un līdz ar to mācīties, man liekas, pats par sevi jau ir interesanti. Tev valsts aizsūta, tev valsts maksā algu. Un tev nav jāmaksā pa studijām. Nu, civilajā pasaulē tu to nevari dabūt. Tā kā tas, manuprāt, ir vēl viens no bonusiem. Protams, viss, kas ir saistīts ar sociālo paketi, ja, medicīna, piemēram. Nu, es saprotu, ka 20 gados medicīnas jautājumi nav svarīgi, bet tad, kad tev ir ap 40-50, kā tev ir jāsāk maksāt par savu veselību vai veselības saglābšanu, sakopšanu, uzturēšanu, tad mūsu gadījumā par to parūpējās valsts. Līdz ar to tas, man liekas, ir nu, pietiekami liels bonuss, lai par to padomātu. Nu, es varu uzskaitīt vēl 100 bonus. Tev ir iespēja staigāt formstēpā par Rīgas ielām, ja, un meitenēm patīk formstēpa, līdz ar to tas arī der kā bonus, vai ne? Jā, man arī liekas, ka tā izglītība un vispārējais, ko jūs minējāt, tas ir īsumā ļoti liels bonus, ko varbūt tās, kura katra civilā struktūra nemaz nespēja piedāvāt, un tad tev šeit ir tā kā brīnišķīga iespēja. Apgūt un pilnveidot savu zināšanas esošās un vai iegūt kaut ko jaunu. Jā, un otrs, man liekas, ir tā lielā, es nekad neesmu spējis viņam atrast pareizo vārdu, es teikšu brālības sajūta, ka mēs viens par otru pastāvēsim. Mēs esam kopā, piemēram, Irākā vai Afganistānā, un ir skaidrs, ka tie cilvēki, viņi viens par otru stāvēs un kritīs, viens otru izglābs, ja nepieciešams. Un tā brālības sajūta, ko mēs iegūstam šeit, tā piederības sajūta, manuprāt, to tu nevar iegūt nekur citur. Nu, vismaz man personīgi tā ir. Cilvēki, protams, ir dažādi. Jā. Kā jūs atpūšaties pēc darba? Vai jums ir kādi hobiji? Tas ļoti, ļoti sāpīgs jautājums, es teikšu tā. Bet tā kā es, manuprāt, pagājušajā vasarā vai iepriekšējā vasarā sapratu, ka man pēc aptuveni 10 gadiem būs jāatstāja bruņotie spēki un es aiziešu rezervē. Un pēc šīs intensitātes, kurā es esmu ikdienā, kaut kas vietā jānoliek ir, jo savādāk, man liekas, aizējot no bruņotajiem spēkiem, jo tev nav ko darīt, tad to var sajūt prātā. Un viena no lietām, kam es esmu pieķeries šobrīd, ir burāšana. Es gan neesmu ticis vēl līdz formāliem dokumentiem, kas man ļauj burāt vienam pašam, bet tajā procesā es esmu. Un tas, man liekas, ļoti... Nu, ļoti labs laika pavadīšanas vai laika aizpildīšanas iespēja, kā arī tad, kad tu esi uz ūdens jahtā un apkārt ir klusums, tad viņš ir tik ļoti, ļoti galvu iztīrošs un smadzenes atbrīvojošs, ka, nu, manuprāt, vismaz manā vecumā nekā labāk nav. Es, protams, esmu... Jaunības dienās man bija zirgi, es arī esmu jājis, bet šobrīd kaut ko es to pametis dēļ. Nu, kā jau katram kainiekam, muguras problēmas ir muguras problēmas. Mm-hmm. Līdz ar to lēnām pastaigāties ar zirgu pa mežu man nepatīk, bet lēkšot pa mežu ir problemātiska mugura. Nu, tas tad arī ir tas, kā es pavadu brīvo laiku, cik man viņš ir. Man patīk garas pastaigas, es mēģinu cik nu es varu vakarā, teiksim, iziet pastaigāties. Pēdējā laikā kaut kā gan retāk tas sanāk. Es nemīlu ziemu.
Un man tas jautājums, ko es pats sev uzdodu, parasti ir, kāpēc es esmu piedzimis vietā, kur ir augsti un kur ir sniegs, jo es jūtos ļoti komfortabli pie plus 27, plus 30 grādiem. Tā kā tas ir tas, kas mani ziemā attur no daudzām dažādām sportiskām vai fiziskām aktivitātēm ārpus. Bet nesodies uz to, nu, pastaigas man patīk, es varu mierīgi nostaigāt savus kilometrus 15-20. Reizēm es izēju arī paskriet, tā kā kaut kā tā. Tās ir fiziski aktīvas aktivitātes, salīdzinot ar, es nezinu, ar kaut kādiem citiem hobijiem. Jā, ļoti interesanti. Tiešām bija prieks, ka tā spējāt atrast laiku. Es domāju, ka tā daudzi mūsu sekotāji un skatītāji ieguva kaut ko jaunu skaidrību, nedaudz lielāku tieši par brigādi un par iespējām, kā arī nedaudz par valsts aizsardzības dienas, kas tagad ir aktuāli. Tad pirms jūs dodaties, mēs izlauzēsim nākošā raidījuma profesiju, kuru mēs uzaicināsim. Lapiņas piesaušanas. Pirms mēs izlozējam, man liekas, ka tas, ko es vēl varētu noslēgumā pateikt, ir nepamēģinās, neuzzinās. Nu, ja ir interesi, ja ir kaut kas, kas liekas šeit saistošs, ir jānāk un jāmēģina. Jo izlasīt, salasīt, saprast vai viens otrs pastāstīja, tu nevari tāpat dabūt to priekšstatu. Tā kā nāciet un mēģiniet. Tieši tā. Apkalpes komandieris.